Paldies par uzaicinājumu uzstāties. Liels prieks šodien šeit atrasties. Par valsts transformāciju noteikti neko es jums nestāstīšu, bet es mēģināšu jums iedot pāris idejas par to, nu, kā jums kā uzņēmumu vadītājiem, vadības pārstāvjiem tajā tehnoloģisko pārmaiņu laikmetā nu, mēģināt cilvēkus izvest cauri šaubu ēnai. Un es nezinu, es laikam palieku pa vecu, jo es vienkārši darbā redzu, ka es atsaucos uz filmām, ko jaunieši vairs nezinu un nav skatījušies, bet šodien braucot šeit, es atcerējos tādu filmu Lubene, Pulp Fiction. Esat redzējuši? Un tur viņi tādi diezgan ciniski un neforši, tā kā saistība prezentācija nebūs, bet tur ir tāds interesants citāts no Bībeles pirms šaušanas, tā kā nu, nesmuki un tā, kas tur pēc tam notiek. Bet tajā citātā īstenībā ir par to līderu lomu no Bībeles, kad līderis ir tas, kurš izved cilvēkus, savus brāļus, rūpējoties par viņiem, caur tādai valley of darkness, jeb tādai nu, šaubu vai tumsas zonai, un izved uz kaut kādu gaišāku un foršāku nākotni. Un, nu jā, par to būs arī mans stāsts šodien. Seb Banka šobrīd atbild par kreditēšanu un riskiem. Iepriekš bija bankas finanšu direktors 3 gadus, tad, kad mēs veicām IT sistēmu nomaiņas projektu. Nu, tas ir tas tiešām grūtākais, ko vispār bankā var izdarīt. Un tas tas, ko šobrīd Luminors ir dara. Tā kā, nu, tas, ko es jums stāstīšu, būs no tādas praktiskās pieredzes, bet nu, vairāk ar mēģināt iedot kaut kādas idejas jums kā vadītājiem un līderiem. Un tā praktiskā pieredze noteikti ir arī, ka mums Rīgā ir koncentrēta diezgan liela spēka, kur nu, mēs no Skandināvijas pārceļam funkcijas uz Rīgu, un ir tā saucamais shared service centrs, kur mēs apkalpojam pārējās geogrāfijas, un tur mēs tiešām mēģinām strādāt nu, ar pasaulē tur jaunākajiem, foršākajiem risinājumiem robotizācijas ziņā, nu, tā kā nedaudz no tās pieredzes arī jums pastāstīšu. Ātrums, protams, pieauga. Es domāju, ka vēl jums stāstīt par to, ka šobrīd tiešām notiek tāda nu, digitālā revolūcija. Tas atkal tas līdera pienesums ir tas, ka tad, kad bija mehāniskā ražošana un tā revolūcija, cilvēki daudzīja manufaktūrās mašīnas, bet atradās arī uzņēmumu un uzņēmumu īpašnieku un vadītāji, kas tomēr spēja iedot to kontekstu un pastāstīt, ka nu, tā vietā, lai visu dienu sēdētu un diedziņu dzītu no labās uz kreisās puses un uzaust audumu, varbūt labāk tomēr ir nu, kaut kā tur ar to mašīnu darīt to, un tad cilvēks atrod kaut ko citu darīt. Un tā masveida ražošana radīja kaut kādu komunismu rēgu, cilvēki tā kā, nu, pazaudēja darbu un bija daudz teiksim, nu, sociāli nemieri, sociālas idejas un tā. Automatizētā ražošana arī, protams, notika ar lieliem satricinājumiem, un nu, šobrīd ir tieši tas pats, un atkal tas ir nu, jūsu kā vadītāja un līdera uzdevums atrast to kontekstu, un tiem cilvēkiem iedot to kontekstu, kad viņš neiznīcina to mašīnu, nevēršās pret to uzņēmumu, viņš saprot to lielo bildi, kad nu, pēc 10, 20 vai 30 gadiem noteikti tās lietas būs pozitīvas, bet tajā brīdī tev ir jāizved tie cilvēki cauri šaubu zonai, cauri tumsas ielējai, un tad tā gaišā tāla ir tikai nākotnē. Mainās, protams, darba būtība, roboti un mākslīgais intelekts atvieglos daudzas ikdienas darbus, to es jums parādīšu arī īsā demonstrācijā, un ar tiem robotiem ir tā kā sākumā ar bērniem, kad nu, tu tā kā investē, bet nu, tā atdevi jau pirmajos gados nav, tu rūpējies un tu audzē, un pēc tam, nu, teiksim, mūsu pieredzē, nu, ātrākais kaut kādā otrā gada beigās, varbūt tās otrā gadā parādās tā atdeve, kur ir kaut kāda tad finansiāla jēga, bet, nu, tur atkal neieviest robotus mūsdienu digitālā vidē, manuprāt, ir, nu, strateģiski fundamentāla kļūda, un tos robotus ieviešot, jūs arī panākat pavisam citu motivācijas līmeni. Jūs vienkāršāk varat kā mūsu gadījumā jauniešus pieņemt darbā un apkalpot tur pārējās Skandināvijas valsts un Londonu un New York, ja jūs viņam sakat, ka nu, tu dārgais jaunieti varēs būt robotu pavēlnieks, varēs parametrizēt robotus, līst viņiem smadzenēs, tur likt viņiem uzdevumus un tā, nevis tu viņam saki, nu tev būs pēc iespējas ātrāk ar peli, jāklikšķina, jākopē, jāsūta dati un tā. Nu, tā realitāte ir kaut kur pa vidu, bet, protams, ka motivējoši ir būt par robotu pavēlnieku un būt sastāvdaļai no tās jaunās ekonomikas, bet nu, pēc iespējas ātrāk dragāt ar peli pa Excel un kaut ko kopēt vai citādāk, tas nav tas motivējošākais. Tā, nākamajā slaidā tad jūs redzēsiet, kā tas izskatās dzīvē Sebā. Atkal es tur nereklamēju to Blue Prism risinājumu, tas ir vienkārši nu, programma, ko mēs esam izvēlējušies, Londonā listēta kompānija, kur jūs redzat standartu mūsu office darbinieks, tā kā nu, mēģina pilnu dienu nostrādāt un dara to, kas viņam jādara. Atver Exceli, paskatās limitus, atver bankas pamatsistēmu, paskatās, cik ir piemēr naudas līdzekļi, atver e-pastu, aizsūt klientam e-pastu un tā.
Un paralēli to visu dara robots. Robots to dara, protams, krietni ātrāk, arī ar cilvēku interfeisu. Viņš izmanto to pašu klaviatūru, tikai digitāli un to pašu pelīti. Robots turpina strādāt naktī, robots neiet pusdienās, robots neiet uz toaleti, robotam nav atvaļinājums un tā tālāk un tā projām. Un, nu, vienīgais, ko jūs ar to cilvēku varat darīt, jūs varat viņam iemācīt aizvien ātrāk un ātrāk, tā kā bīdīt tur pelīti, kopēt, pastīties, sūtīt e-pastu un tā. Bet ticiet man, tas ir nu, taktisks risinājums, strateģisks risinājums ir tas, ko jūs redzat. Ko dara robots. Tā kā, nu, tur ir pilnīgi vienos vārtos. Tās proporcijas ir dažādas. Atkal pirmajā gadā noteikti ir pa mīnusiem, tā kā jūs uzsākat tādu robotizāciju. Otrajā gadā varbūt tās jūs uzpeldat tā kā, nu, uz kaut kādu nulles punktu. Šobrīd mēs jau esam kādā 3. 4. Gadā, tad mums ir nu, vairāk kā 30 cilvēku slodzi jau aizstāja robotu. Un atkal tie cilvēki dara jēgpilnākas lietas, ir vieglāk atrast gudrākus cilvēkus un cilvēkus, kas drīzāk grib būt robotu pavēlnieki, nevis nodarboties ar manuālām lietām. Jā, tad augsti pievienotā vērtība, droši vien tas ir tas iemesls, kāpēc mēs par to runājam. Mortens Hansens makroekonomikas prezentācijā, man liekas, ļoti skaidri iezīmēja, ka darba spēks paliks mazāk un mazāk, un tas jautājums būs sāsināts. Un, nu, droši vien, ka Latvijā strateģiski risinājumi ir digitālā transformācija un jūs kā līderu spēja to jūsu uzņēmumā izveikt. Ar tām transformācijām ir tā, ka īstenībā nu, menedžeris ir tas, kas nu, menedžē lietas, kādas viņas ir. Līderis ir tas, kas iedod lielo kontekstu un spēja cilvēks izvest caur tā šaubu ielējai vai tumsas ielējai uz kaut kādu gaišāku tāli. Un nu, viduslaikos tas kāpēc konteksts, kāpēc cilvēki darīja lietas, ko viņi darīja, tas bija nu, reliģija, kristietība, lielā mērā tur nu, ekonomisti pētījuši ir tā protestantu darba kultūra, kāpēc Ziemeļa Eiropā ir bagātas valsts un kāpēc Vācijai tik labi ir izdevies un tā tālāk un tā projām. Tā kā to kontekstu, nu, kāpēc cilvēks dara, ko viņš dara, uzņēmumiem nevajadzēja dot, valstīm pat nevajadzēja dot, to iedeva tā kā nu, reliģija, protestantu darba kultūra, kas sekmīgi izveidojās un tā. Tad nāca, kā Fjodors Dostojevskis to pravietoja reliģijas vietā komunismus un asinis lija, nāca pirmais, otrais pasaules karš, dažādi satricinājumi, un tad to stāstu, kāpēc sāka iedot valstsvīri, un tā kā nu, reliģija aizstāja kaut kāds nu, tāds valstsvīru iedots stāsts, nu, kāpēc mēs tagad darām tā vai kāpēc mēs darām šitā, un atkal nu, mēs visi zinām, pie kā tas noveda. Pēc otrā pasaules kara ir saprotams, kad valstis tā kā, nu, vairāk negrib to kontekstu cilvēkiem dot. Saprotam iemeslu dēļ, jo tas konteksts bija komunisms, nacisms un tā tālāk un tā projām. Reliģija arī vairs nav tik spēcīgās pozīcijās. Nu, un tad tie mūsdienu domātāji saka, nu nekas cits neatliek, kā uzņēmumu līmenī vadītājiem, līderiem mēģināt to kontekstu iedot. Nu, kāpēc tam mēs nākam uz darbu, kas ir tas, ko mēs darām, kādas pārmaiņas mēs gribam panākt. Cerams, kaut kādas pozitīvas lietas gan uzņēmumam, gan sabiedrībai. Tā kā, nu, tas ir tas jūsu pienākums. Un tad, protams, nu, parādās tā cilvēka kā Martins Luthers Kings, kur, nu, es tā parasti ironizēju, kad iedomājieties, ja viņam tā slavenā runa, man ir sapnis par to, ka cilvēkus vērtēs nevis pēc ādas krāsas, bet pēc viņa rakstura un pēc tā, ko viņa labu izdara. Ja viņš būtu teicis, man ir plāns, ka mēs tagad rakstīsim tur petīciju, tur nezinu, tur senātam, pēc tam sūdzību augstākai tiesai un tā tālāk. Tad nu, tas motivācijas līmenis būtu pavisam cits. Un atkal, nu, apzināti es izmantoju Martinu Luther Kingu kā tādu nu, pārspīlētu pozitīvu piemēru, ka tas konteksts sākās tur, kur jūs sakat, nu, man ir sapnis, vai es redzu, ka mēs varētu labāk, es redzu, ka mēs kopā kaut ko apgūsim, iemācīsimies un kaut ko jaunu paveiksim. Nevis man ir plāns. Protams, realitātē pēc tam tas nu, plāns arī būs nepieciešams, jo nu, sapnis bez plāna tā ir tāda halucinācija. Tur, kur ir gan sapnis, gan redzējums, gan tas konteksts, ko jūs iedodat darbiniekiem, gan plāns, nu, tur iesākās lielas lietas. Bet sapnis noteikti pirmajā vietā, senais ķīniešu karavadonis un domātājs arī ļoti slaveni teica, ka stratēģija bez taktikas ir garākais ceļš uz uzvaru. Tad, ja jūs esat vāji ar plānu un jūs esat vāji ar tur robotu ieviešanu, tad tas būs garš ceļš uz jūsu uzvaru. Savukārt, taktika bez stratēģijas ir troksnis pirms sakāvis. Tad, ja jūs domājat, ka jūs mūsdienu pasaulē dabūsiet gana daudz cilvēku, kas ļoti ātri bakstīs ar peli, kopēs no Excel'a, pārbaudīs tur limitus, sūtīs e-pastus un tā, jūs varat būt fantastiski tajā savā taktikā, bet jūs taisīsiet troksni pirms jūs zaudēsiet. Tā industriālā revolūcija, vai nevis industriālā, bet digitālā revolūcija, kas šobrīd notiek, pārliecināsies par to, ka nu, jūs neesat notikumiem vai vēsturei pareizā pusē. Tā kā atkal stratēģija vienmēr ir priekšā taktikai.
Protams, ir svarīgi arī, ko mēs no savas IT sistēmas nomaiņas zinām, ka tā mūsdienu IT pasaule nu nav tur tā, ka tur ir sapnis un tagad visi tur forši kaut ko darīs un paši izpētīs. Vairāk un vairāk arī manā pieredzē tas paliek tā kā tāds aviācijas bizness, ka tev ir strikts čeklists, tu saskaņo no kurienes uz kurienu tu gribi aizlidot, ir divi piloti, viens tā kā, nu, tur koderis uzraksta kaut kādu kodu pārmaiņas, tad tur testers notestē, paskatās, kā tas darbosies, abi aizpilda čeklistu, abi saskaņo lidojumu plānu un tikai tad jūs palaižat to lidmašīnu gaisā. Tā kā, nu, tur arī vajag ļoti lielu pietātu pret to moderno pasauli un tie, kas ir tuvākai tītie, zina, cik nenormāli sarežģīta tā pasaule ir palikusi. Tā kā, nu, tur aviācijas nozara pat īstenībā diezgan vienkārši salīdzinājums. Es pats vienu laiku atpakaļ gāju, tā kā pamācīties lidot, nu, tu tiešām var pārstundu laikā iemācīties pacelt lidmašīnu, nosēdināt, man sanāca katru otro reizi, bet ne pa to ir stāsts. Bet pacelties tiešām var pārstundu laikā iemācīties. Tā kā, bet tas, kas notiek IT, nu, to nevar pārstundu laikā iemācīties. Tā kā, nu, tur tas, tā čeklista pieeja vai tā strukturētā pieeja ir vēl par līmeni svarīgāk. Nu, jā, un tā atkarība visiem no IT ir tāpat kā aviācijā. Ja IT nedarbojās mūsdienās bankā vai kaut kur, nu, nekam pārējiem nav jēgas. Tā kā, nu, IT ir pārliecinoši viss svarīgākais nu, tāds sistēmiskais punkts jebkurā modernā organizācijā. Nu jā, čuis, ņuks un poņa un saidjot ir forši, bet tie ir vārdi, kas grūti tulkojās, piemēram, uz vācu valodu un tādā vāciskajā mentalitātē, kur viss ir kārtīgi un tur pēc čeklista un tā, tur tomēr ir tā pieeja varbūt tās atbilstošāk modernai pasaulē, nevis nu, tāds saidjot un gan jau izdosies virziens. Tas, kur sākās inovācijas un atkal ir daži cilvēki, nu kā Steve Jobs, kas ir hiperbolizēti perfekti šitajā četrstūrītī, ko es jums pastāstīšu, bet atkal, nu, izstāstot tos pārspīlēt pozitīvos piemērus, ir vieglāk saprast to virzienu. Jums nav jābūt Steve'am Jobsam, bet jums, nu, tā kā jāmēģina saprast, nu, kas ir tas virziens, kurā viņš domāja un skatījās. Un šis gan, teiksim, cilvēciskā līmenī jums dzīve sadalās starp lietām, kas ir ļoti svarīgas, lietām, kas ir mazāk svarīgas, lietām, kas ir ļoti steidzamas un lietām, kas ir mazāk steidzamas. Un cilvēkiem nav problēma nedarīt lietas, kas nav steidzamas un nav svarīgas, cilvēkiem nav problēma darīt lietas, kas ir steidzamas un svarīgas, bet jūsu dzīvē, jūsu reālā cīņa un spēja ieviest robotizāciju, ieviest kaut kādas risinājumus, izlasīt labu grāmatu, kaut ko iemācīties, reālā cīņa notiek starp šiem diviem lauciņiem. Tātad lietas, kas ir svarīgas, bet nekad nav steidzamas, un otrādi lietas, kas ir ļoti steidzamas, bet nekad nav svarīgas. Mēs parasti sakat, Facebook scrollēt vienmēr ir steidzami, tā sajūta ir uztaisīta no visu cieņu IT attīstītājiem, tā sajūta ir uztaisīta, ka tur visu laiku ir steidzami, bet nu, vai tas ir svarīgi manā dzīves lielajā plānā noteikti nē. Izlasīt labu grāmatu, tas nekad nav steidzami manā dzīvē, bet tas vienmēr ir svarīgi. Tāpat tās arī ar to, nu, kur jūs redzējāt tai video, kur cilvēks tur ātri ar peli kaut ko pārvieto un tā, nu, tur uztaisīt viņam dzīvi ērtāku, lai viņš tur feināk var kaut ko pārkopēt, tas ir tā kā steidzami, bet tas nav svarīgi dzīves lielajā plānā. Bet pāriet uz to nākamo līmeni, uz tiem robotizētiem risinājumiem, tas ir ļoti, ļoti svarīgi, bet tas nekad nav steidzami. Tāpat tās arī mums ļoti grūti bija sevi provocēt, nu, kad ir tagad tas jādara, ir tagad uz to jāpāriet, jo sākumā ir tā bedrīte, ir jāizved cauri tam šaubu, ielējai, tumsas ielējai, un sākumā tas liekas, nu, tas nav nesteidzami, tas arī šogad nav svarīgi, tas ir tikai grūti, tas rezultāts paslikti, nu, tā kā, nu, jo veiksmīgāk jūs pārdalīsiet laiku starp tiem diviem lauciņiem un darīsiet vairāk lietas, kas nekad nav steidzamas jūsu personīgā dzīvē un profesionālā dzīvē, bet vienmēr ir svarīgas, jo labāks būs tas ilgtermiņa iznākums. Nākamais atsaukšanās varbūt tās uz vācu ģenerāļiem nav labais stils, bet šī pilsoņa aizstāvībai kaut kas tur viņam ar Hitleru sagāja šķērsām un 43. Gadā viņš savu dzīvi izbeidza, bet viņš bija tāds slavens militārais domātājs. Un viņš parasti teica tā, ka armijā ir cilvēki jāsadala divās skalās, tad centība un gudrība. Ļoti ciniski būs, es ceru, ka neviens neapvainosies, bet esat dzirdējuši tādas sadalījumus, jo nu, parasti mēs cilvēks bišķiņ kastītēs dalam. Un tātad, nu, ja kāds ir ļoti centīgs, tad viņš varbūt tās nav tik gudrs, ja kāds ir ļoti gudrs, tad viņš nav tik centīgs. Un šis ģenerālis teica ļoti vienkārši, tad, ja cilvēks nav gudrs un cilvēks nav centīgs, viss kārtībā. Viņš teica, man armijā 90% nav ne gudri, ne centīgi, 90%. Nav problēma. Viņš saka, viņiem vajag čeklistu, rekur, tur ir tāds, tur ierocis, pēc čeklista jāpārbauda, viss jādara, tur ir ģenerāļi, kas viņiem vai gudrāki cilvēki, kas viņiem iedos čeklistu. Ar tiem cilvēkiem perfekti darbā var tik galā, nav gudrs, nav centīgs, nav problēma, viss kārtībā, foršs darbinieks.
Es nezinu, kāda tā proporcija ir jūsu organizācijās, bet nu, viņš slaveni raksta, ka viņam tie bija 90%. Tad viņš saka, jā, cilvēks ja ir centīgs un gudrs, kā viņš domāja par sevi. Nu, tas ir baigi forši, tas ir augstākā līmeņa līderis un vadītājs un ģenerāls un viss ir kārtībā un tur tie ir jāvirz uz priekšu. Cilvēks ir centīgs, bet nav gudrs, tur viņš saka, nu tur jums ir milzīga problēma, jo viņš mēģinās, nu tā kā tajā video, viņš mēģinās centīgi ātrāk kopēt un tā. Bet viņam pietrūkst tā gudrība, viņš nesapratīs lielā bildē, ka nu īstenībā viņš dara sliktas lietas, viņš aizvien centīgāk nodarbojās ar taktiku, strādā šausmīgi smagi, sestdienās, svētdienās, vakaros un tā, bet nu, gudrība izpaliek līdz ar to. Viņa padoms bija no šiem cilvēkiem ir jātiek vaļā pēc iespējas ātrāk, tie, kas ir ļoti centīgi, bet nu, kur tā gudrība varbūt tās nav tāda, kā vajadzētu viņai būt, viņaprāt. Nu jā, un tā maģija, viņaprāt, bija tur, kur cilvēks nav centīgs, ir slinks, bet viņš ir ļoti gudrs. Nu, tie ir tie inovātori, tie ir tie cilvēki, kas armijā viņa gadījumā, bet uzņēmumos mūsu gadījumā izdomā kaut kāds jauns risinājums un panāk to aiz savas slinkuma, bet gudrības, ka mēs pārlecam nākamajā līmenī. Un tad es atradu, ka īstenībā Bills Gates arī piekrīt, kad viņš arī saka, ka viņš tādiem nu, sarežģītiem darbiem vienmēr izvēlās ļoti slinkus cilvēkus, jo viņi vienkārši izdomā tādu nu, lecienu nākamā līmenī un kaut kādā mērā vienkāršāku veidu, kā jautājumus atrisināt. Pārmaiņu cilvēciskā puse, nu, tas atkal tā klasika, kad skaidrs, ka būs tas iekritiens. Jūs nevarat sagaidīt, ka cilvēki nebūs dusmīgi, nebūs depresīvi, tā ir tā realitāte. Bet jums ir jāizved viņi cauri tam, jūs nevarat atļaut viņiem iestrēgt tajā fāzē. Tā kā, nu, nedusmojoties par to, ka kāds ir dusmīgs, vienkārši mēģinat viņu izvest cauri tām pārmaiņām. Nu, tas klasiskais komiks, kurš vēlās pārmaiņas un strādāt mazāk un efektīvāk un digitālāk, visi paceļ rokas. Kurš vēlas mainīties pats vai pats kaut ko mainīt, visas rokas nolaistas. Un kurš vēlās tā kā, nu, pārmaiņas vadīt, nu, tas ir visnepateicīgākais darbs, tur jūs bieži paliekat viens un tur visi ir aizlaidušies projām. Bet atkal tas ir jūsu vadītāji un līderu uzdevums mēģināt viņus izvest cauri tumsas ielējai. Ejot uz priekšu, jo laiks praktiski ir beidzies, tad nu, tāda pamata sadarbošanās noteikumi, kad faktiski nu, jums ir jāpanāk tā maģija, ka cilvēki viens otram uzticās, ka viņi ir vienā laivā. Ja viens otram strādāt vienā kompānijā vai vienā ģimenē neusticās, nu, tad īstenībā vienam jāiet projām. Tur atkal tas ir tāds nu, līderu uzdevums, tāds pamatlietas un pamatvērtības ļoti skaidri iedot. Tava problēma ir tikai tas, ko tu vari atrisināt. Tas, ka konkurence dara kaut ko citu, tas, ka valdība maina nodokļus vai kaut kā, tā nav tava problēma. Tava problēma ir, ko tu dari savā uzņēmumā ar savu konkrēto digitālo risinājumu. Kļūdīties ir atļauts, ļoti svarīgi, lai jūs ieviestu inovācijas un tā. Nepareiz attieksme nav okay. Tad mērat attieksmi, nemērat uzreiz iznākumu. Tas tāpatās kā bērniem, tu bērnam nesaki, tu esi slikts bērns, tu saki, nu tu slikti šoreiz izdarīji, bet tu esi labs bērns un tu mēri to attieksmi, kā tā attieksme. Sako tam, ko no viņa sagaida. Tie, kas vienmēr sūdzās un vaino kādu citu, tad nu, jāmaina savu attieksmi vai jādodas prom. Un tas vecais labais Eiropas Savienības princips, kad visi jautājumi un visas problēmas ir jārisina zemākajā, iespējamā, kompetentajā līmenī. Un arī mēs IT sistēmas nenomainītu un nespētu neko izdarīt, ja mēs nedeliģētu, nepārliecinātos, ka to lēmumu pieņem tas karavīrs, kurš ir tā kā, nu, vistuvāk tam jautājumam, nevis ģenerāls teltī piesmēķētā, neko nesaprotot no apkārtējās realitātes, vai eskalējot tādus no IT jautājumus uz valdes līmeņu, kur tāpatās neviens godīgi sakot līdz galam detaļā nesaprot, bet tomēr nu, to tā drosme uzticēties tiem cilvēkiem, kas ikdienā ir turklāt, un ja viņiem ir pareizā attieksme, tad viņiem to mandātu noteikti iedot. Cilvēki arī pie pārmaiņām tādā līderībā bieži sajauc, kas ir demokrātīva izlēmība. Un mēs arī Latvijā kā jaunā valstī, mēs kādreiz tā kā liekas, nu demokrātība baigi forši, autoritārs vadītājs nav labi, un tad tā kā nesaprotam, nu kā tad ir pareizi. Nu, vismaz manā pieredzē tā unikālā ķīmija vai tā pareizā vieta ir, kuri kapitāla demokrātija, pat pārspīlēta demokrātija sapulcē, vadītājs nekad nav gudrāks par IT cilvēku vai kādu nu, savu padoto vai kaut kā. Visiem ir vienādas iespējas izteikties, visi ir vienādi gudri, tur ir absolūta demokrātija. Kad sapulce beigusies, tad arī demokrātija ir beigusies. Tad iestājās autoritārais režīms, mēs visi esam par kaut ko vienojušies. Sapulce neturpinās gaitenī, sapulce nesāk tagad apspriest, tur pieņem to kaut ko, neviens nesāk tur runāt, jā, bet es īstenībā nepiekritu un tāpēc es negribēšu un tā. Tajā brīdī demokrātija beigusies. Tā kā, ja jūs spējat kā vadītāji to maģiju noķert, kad sapulcē jūs esat ļoti demokrātisks un visi kolosāli demokrātiski, un pēc tam viss demokrātija beigusies, mēs tagad respektējam to, ko mēs pielēmām, nu tad tie rezultāti varētu būt
veiksmīgāk. Nu jā, un pats pēdējais ir ļoti grūti izstāstīt, ko darīt, jo katram jau mums tā situācija ir tāda, nu, unikāla un specifiska. Bet es kādu laiku atpakaļ uzdūros uz CIA vai CIP sabotāžas manuāļu, nu, tā kā sabotāžas rokas grāmatas, kas, man liekas, arī sarakstīja 43. Gadā, tajā gadā, kad tas vācu ģenerālis beidza savu dzīvi, un tā grāmatiņa ir tā kā, nu, kur iedot aģentiem, CIP aģentiem, kas iefiltrējās vācu tur uzņēmumos vai valdības iestādēs, un tad mēģina darīt visādas riebeklības, lai to vācu armiju tā kā, nu, nograut un neļaut viņai gūt panākumus un arī tos uzņēmumus nograut. Un tad es sapratu, ka vieglāk ir izstāstīt, ko nevajag darīt, nu, izlasot to sabotāžas rokas grāmatu, tur ir baigi labie padomi, nu, kurus tā kā dod, ja tu gribi graut uzņēmumu, bet tad nu, nedari tā, un tas ir vieglāks padoms, nekā pateikt, nu, kas tad ir jādara. Nu jā, un tie padomi, tad, ja jūs gribat sabotēt savu uzņēmumu, tad pie pirmās iespējas mēģināt visus jautājumus izlemt komitejās. Vienmēr visus jautājumus nododat tālākai izpētei, tālākai apskatei. Komitejā vienmēr jābūt vismaz 5 cilvēkiem, veidojat apakškomitejas, paceļat bezjēdzīgus jautājumus atkārtotai izskatīšanai. Pēc lēmuma pieņemšanas strīdaties par to, ko tad jūs īsti esat pielēmuši, atgriežoties pie iepriekš pieņemtajiem lēmumiem, apstrīdat, apšaubat tos, tā kā nu, visu laiku šito te darat. Un, nu jā, un tā kā tur turpinās, tur daudzas fantastiskas lietas ir, bet nu, daži piemēri, tad nu, sākat ar mazāk nozīmīgiem darbiem vispirms, tad nodarbojoties ar taktiku, nenodarbojoties ar stratēģiju. Uzstājat, ka visam ir jābūt perfektam, ka nedrīkst būt neviena kļūda, nedrīkst nekas būt pa labi, pa kreisi, visam ir jābūt perfektam. Skatāties, ka lietas atbilst tā kā, nu, likuma vai regulējuma burtam, nevis pēc būtības, bet viss ir pēc burta, tur pilnīgi pareizi. Visas, teiksim, iekšējās kompānijas regulas izmantojat kā savu labāko ieroci līdz pašam pēdējiem burtam. Tā mēs te darām, to mēs nevaram, ko teiks vits, ko teiks tas, ko teiks finanses, viss tur. Tā kā mēģināt ar visiem strīdēties pēc iespējas vairāk. Un pats pēdējais tas ļoti jaukais, esat ļoti jauki un patīkami pret negudriem un neforšiem darbiniekiem un neefektīviem darbiniekiem, un tad esat skarbi pret veiksmīgiem un labiem darbiniekiem un talantīgiem darbiniekiem, un jums ir ļoti daudz darba, un tā kā, nu, kaut kas ir būtisks jādara, tad vienkārši taisat konferences, sanāksmes, sēdes un visu, ko vien tik varat par un ap darbu. Tā kā tā, tas ir tāds silti ieteikumi, no kā vajadzētu izvairīties, un tad jūs paši noteikti izdomāsiet, ko tad vajadzētu darīt tā vietā. Paldies!